lēciens no 1979. gada uz mūsdienām. To piedāvā seriāls Padomju džinsi, kurā atveidota Brežņeva laika stagnācija un visa rietumnieciskā noliegums. Un tieši šodien gaidām filmas pirmizrāde, lai nedēļas nogalē tā nonāktu uz kino ekrāniem. Jāatzīst gan, ka filma vairākus panākumus guvusi jau līdz šim. Lielajā Kristapā saņemot 12 nominācijas, kā arī iekļūstot Berlīnes festivāla programmā. Bet uz sarunu šorīt mums pievienojas viens no filmas Padomju džinsi režisoriem Staņislavs Tokalovs un aktieris Igors Šelegovskis. Labrīt! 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 Džinsi, jā, nu mūsdienās neiedomājam, ka par to vispār kā par tādu ideoloģisku konfliktu kaut ko varētu runāt vai domāt, tas ir tik no visur esoši, bet Staņislav, jūs esat tieši, es saprotu, viens no filmas idejas autoriem, arī viens no scenāristiem. Kā līdz šī auduma vai apģērba potenciālam tādā vēsturiskā griezumā tieši to kinematografēt jūs nonācāt? Nu, man liekas, jūs arī teicat, ka par to tas ir absurds, ka režīms cīnās nevien pret citām valstīm vai organizācijām, bet lieta džinsi paliek par cīņas objektu. Un man liekas, tas absurds arī atļauj paskatīties uz tā no tāda humoristiska viedokļa, tā kaut arī ņemot vērā, ka tas laikmets ir saistīts ar ļoti daudz sāpēm, bet ka tieši šis to džinsu ražošanu un izmantošanu kā cīņu, liekas, ir tik absurds, ka pat atļauj humoram tur parādīties. Un tā kā mēs zinām arī, ka cilvēki, nu, mēs izmantojam vispār kā suga humoru iespēju izdzīvot un savā starpā, neskatoties uz to, ka tu esi ielikts psihiatriska slimnīca un ļoti bieži par saviem uzskatiem, nevis par to, ka tev, tiešām ar tevi kaut kas ir. Tu mēģini atrast humoru tajā mīdarbībā ar citiem pacientiem un cilvēkiem. Bet kā jūs iegājāt šajā tēmā par kādreiz? Jo es pieļauju, nu, varbūt Igors var kaut ko papildināt, jo es saprotu, ne Staņislavs, ne Igors, nu, nav to laiku, lai teikt, uz savas ādas par to, ka par džinsiem tā dod ritīgi pa pirkstiem nav pieredzējuši. Tas nozīmē, tas bija tāds vēsturisks, vai ne, ekskurss? Jā, nu, vismaz mūsdienās arī šodien par džinsiem, ja ne vienīgi galmes lieta tā var būt, par ko var dabūt pa pirkstiem. Bet jā, es personīgi nepiedzīvoju tikai stāstus, es piedzīvojos. Un tāpēc man tas ir svešs un labi iespēja kā paskatīties uz to, kas nu bija, kā nu bija, cik ņirdzīgi tas ir bijis. Bet tas stāsts, jā, ir 79. Gada notiek, bet tas ir stāsts par jauno jogderi, jauno vīrieti, kas notikumu apstākļu dēļ atnāk pie domas, un tas nav spoileris, vai es neko neatklāju, nonāk pie domas, ka lietas var būt citādāk. Un šīs stāsts, viņš strādā jebkura laikmetā, un es pats, ka cilvēks esmu to izdzīvojis, un esmu pārliecināts, ka Igors, un tas stāsts, viņš jebkura laika var notikt. Tie apstākļi šeit ir saistīti ar to laikmetu, bet tas stāsts, viņš ir skaidrs caur laiku, un viņš man ir skaidrs, un tāpēc es varu sev kā autors atļauties pieķerties tam stāstam, tāpēc, ka tā dvēsele stāsta ir skaidrā. Es domāju, ka spoilers nebūs, ja es pateikšu to frāzi, kas jau, principā, visās anotācijās un visur ir runa par kvēlu rokmūzikas fanu, kas izveido veiksmīgu nelegālu pagrīdes džinsu ražotnē. Nu, tas pavisam īsi, bet visu ap to. Jā, un tad, ka tas ir, man liekas, kas man ir interesanti, tāpēc, ka ir ļoti daudz filmu un seriālu un grāmatu par to, ka cilvēks nonāk pie domas un pie revolūcijas, bet es neceru. Es nevienu, kur nonāk no domas par brīvību vai uz domu. Un tā ir, mūsu seriāls ir, kā var atnākt uz domu, ka lietas var būt citādāk. Kā liekas, kas varētu būt tā panākuma atslēga? Jo mēs te iezīmējām, ka principā pirmizrāde tikai šodien, bet par panākumiem mēs jau varam runāt. Jā, es domāju, tas ir tāpēc, jo, lai gan tas ir cits laikmets pavisam, bet to mēs jutām arī ļoti jau filmēšanā, ka ir sajūta, ka tas tiešām notiek šodien. Tas tāds iespējamā realitāte, kā būtu, ja šie laiki būtu 2024. Gadā. Un līdz ar to tas svaigums, viņš rada tāds iet, ka tas nav kaut kas svešs, bet ka tas ir nu, tiešām par mums, un ka, mēs, ka tie tēli vienkārši ļoti dzīvi un saprotami, un mēs varam tur atpazīt
gan savus līdzcilvēkus, gan sevi pašu. Jā, kas ir jūsu tēls, starp citu, Igor, kaut kāds? Tas antivaronis absolūtais, antipots vai tomēr arī tāds apjūtas vienkārši, varbūt cilvēks, kurš nav maz negatīvais? Patiesībā, mans cilvēks, mans varonis ir tieši tikpat pārliecināts kā galvenais varonis, un te vienkārši sadurās divas spēcīgas pārliecības. Tur pat viņi ļoti nemaz tā neienīst viens otru, kā viņi cīnās par to pārliecību, kas katrā ir, un nekas nav, teiksim, spēcīgāks vai arī bīstamāks par cilvēku ar pārliecību, ar ideju. Tāpat Renārs, tāpat arī mans varonis. Jā, un kur nu vēl bez Mīles trīs stūra? Tas arī piešķir vēl zināms picītes. Tāpēc citu Soma aktris. Ar domu tas bija speciāli stāstām ļoti iederas, tas, ka viņi nes šo rietumu pasauli arī, nu, tieši arī filmā. Mēs pētījam, kurš valsts var būt, kur no rietumiem atbrauc cilvēks un iestudē lugu, un mūsu izpētē laika sapratam, ka tā principā Somija vien no vienīgiem, kas jau ir nenormāls notikums, tāpēc, ka Somija atradas kaut kā uz robežas starp to padomju savienību un rietumvalstīm, un bija tas vidēji draudzīgas attiecības, un tad mēs izvēlējāmies valsti, un tad tajā valstī mēģinam atrast labāku aktrisi, un taisiem kastingu, un Amu Milonov mums jā, nozaga mūsu sirdi, un tagad viņi ir mūsu darbā. Lieliski, es domāju, ka jūs arī daudziem sirdis nozaksiet uz ekrāniem nonākot, jo Berlīnas kinofestivāls jau 12 nominācijas Kristapā un tā tālāk tas jau arī pats par sevi kaut ko runā, bet divi režisori, kā jūs ar Juri Kursiet dalāt tās atbildības sfēras katram savu sēriju vai kā? Tieši tā, mēs sadalījam 8 sērijas divos blokos pa 4 sērijām un būs katrs rokā, atbildīgs nu to jūs varēsiet pateikt. Nu viss, mēs protams redzam to atšķirību, bet kopumā tāpēc ka nu viena komanda visu raksta, tad tur ir milzīgs vienojošs elements. Gan visi aktieri trupa, tas nav, ka tas ir atšķirīgs stāsts katra sērija, tas stāsts turpinās. Man liekas, ja tas tās paķer, tad ir principā nav laika domāt par to, vai kamera mazliet atrāk vai mazliet lēnāk kustās. Tu skaties to stāstu un tu esi tā kā tur iekšā. Paldies jums liels, ka šajā agrijā rītā atnācāt. Mēs to novērtējam par sīti tam, novēlam izbaudīt pirms drāzi. Es prasīju, ka tas prasīja saņemšanos. Nu nav tik slikti viss. Nu nav tik slikti, jā. Lai jau pirms rādi un filmai zeltīts ceļš uz pašmāju kino ekrāniem pie skatītāju sirdīm arī. Paldies. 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 Yes.